Vairākums, jeb 61% Krievijas federācijas pilsoņu, kas laika posmā no aprīļa līdz augusta beigām kārtojuši latviešu valodas pārbaudi, eksāmenā izkrituši. Daudzi no viņiem valodas pārbaudi mēģinās kārtot vēlreiz. Par pārbaudes rezultātiem un eksaminētāju secinājumiem vairāk redzēsiet Vitas Anstartes sagatavotajā sižetā. Jo tālāk, jo sliktāk. Tā par Krievijas federācijas pilsoņu sniegumu latviešu valodas pārbaudē var teikt iepazīstoties ar pārbaužu rezultātiem. Valodas prasmes pārbaudi līdz šim izdevies nokārtot gandrīz 4,5 tūkstošiem cilvēku, jeb 39% no visiem, kas to mēģinājuši darīt. Izkritušo skaits ir lielāks, gandrīz 7 tūkstoši, jeb 61% no vairāk nekā 11 300 cilvēkiem, kas ieradās uz valodas prasmes pārbaudi. Pārbaužu sākumā pavasarī rezultāti bija samērā labi. Tikmēr, piemēram, no tiem, kas valodas pārbaudi mēģināja kārtot otrajā posmā, valodas apliecību neieguva pat 80%. Mēs sagaidījām, ka pirmie savu iniciatīvu izrādīs tātad pretendenti ar augstākām valodas zināšanām, kā tiešām arī notika, jo pagājušajā gadā decembrī šis nenokārtojušo skaits īpatsvarā bija aptuveni 30%, un tad pakāpeniski mēs esam aizgājuši līdz šī brīža situācija, kad tiešām pēdējā grupā bija pretendenti ar zemākām valodas prasmēm. Klupšanas akmens visbiežāk ir rakstīšanas daļa, kurā cilvēkam jāspēj uzrakstīt īsu apsveikumu, ielūgumu vai personisku vēstuli. Tur vidējais sniegums ir ap 56%, ar ko nepietiek, lai pārbaudu sekmīgi nokārtotu. Iemesli šim ir dažādi. Valodas apgūst process tiek uzsākts pēdējā brīdī. Protams, izaicinājums ir motivācija, un vienlaikus es gribu arī akcentēt, ka šajās grupās, kas ir kārtojuši eksāmeni, ir uzrādīti arī ļoti augsti rezultāti, un nav iespējams izdarīt vispārīgus secinājumus par visu grupu. Līdz ar to, protams, kad lielākajie izaicinājumi saistās ar pēdējo grupu, kas ir kārtojusi. Pat labāk valsts izglītības satura centrs sācis nodrošināt otraizējās valodas pārbaudes tiem Krievijas pilsoņiem, kas pirmajā reizē savākuši nepietiekamu punktu skaitu un ir gatavi mēģināt vēlreiz. Tāpat pārbaudes var kārtot arī regulārajā kārtībā kopā ar citu valstu pilsoņiem. Vita Anstrate, Olafs Perševits, Latvijas televīzija.